Sociālais eksperiments, 4. daļa. Stājoties iekšā motoklubos, katram motoklubam ir zinām noteikumi. Lai tu atbilstu viņiem, lai tu varētu iestāties viņā. Pārdagovā, piemēram, tu nevari būt pedofils, tu nevari būt zilītis, tu nevari būt iesnieguma rakstītājs. Pārdagovu vispār sevi uzskata un pozicionē pa 11% klubu. 11% klubs ir tāds bandītiska rakstura klubs, bet te gari jāstāsta, varat iegooglēt. 11% klubs parasti nedzīvo pēc kaut kādiem likumiem, bet dzīvo pēc saviem iekšējiem noteikumiem. Mans aiziešanas iemesls no kluba bija visas šīs bābiskās intrigas, aiz muguras bakstīšanās un nekādu likumu neievērošanu, nekādu noteikumu neievērošanu. Visi mauc kaut kādā anarhijā. Visi varēja taisnību grozīt, uz kur pusi grib. Ja tu esi āzis, tu vairs nebūsi āzis, ja tu būsi ķerpili, tu vairs nebūsi ķerpili. Kā grib. Iesniegums atļauj rakstīt, kad ir izdevīgi un kad vajag. Bet tagad jaunieši, es skatos, ir pats interesantākais. Tagad jau pat pedofīli var būt klubā. Tas iet vispār pāri visiem rāmjiem. Es domāju, tas 1% ir. Vai arī tu vari būt pedofils, ja esi prezidentam pietuvinātā persona. Kā tur ir? Šī video beigās ielikšu arī meitenes bildi, bet es eju, es būšu aiztais izciet, loģiski apsvērumu dēļ. Un pēc šī pedofiliskā gājiena arī radās bērns viņiem. Tā kā tā, spriežiet paši.